kas mums ir diezgan liels izmeklējums, tie ir zivju parazitoloģiskie izmeklējumi, un tad, tur ir tie skaistie parazīti, ko jūs jau minējat, žaunas, zarnas, un tad karpām ir tāda skaista īpatnība. Tātad teorētiski Latvijā nedrīkst tirgot zivis ar vizuāli redzamiem parazītiem. Tātad tas, ka viņā ir iekšā parazīti, mēs viņus vizuāli neredzam, tādu zivu mēs drīkstam tirgot un arī drīkstam nopirkt. Bet tas, no kā varētu cilvēkus pārsteigt, reizēm nopērkot svaigu zivi un uzgriežot viņai tātad zarnu, ka tur no turienes varētu izlīst kāds balts lentenīts. Vesela kompānija. Jā, vesela kompānija un pamāta ar savām skaistajām lokēnajām galviņām, bet viņi nav bīstami cilvēkiem. Viņi ir vienkārši, kā es, nezinu, vai tā drīkst teikt, bet kā es smējos, ka mēs viņus varētu likt uz maizes un ēst dzīves un veselus, salīts un nesalīts, un mēs nesaslimt, jo viņi nav bīstam cilvēkiem, viņi ir specifiski zivju parazīti, tā kā, no viņiem nebūtu jābaidās un nebūtu arī jāskrien rakstīt uzreiz veikalam sūdzību, ka es tur nopirku zivi, kurai zarnās bija parazīti, jo tas ir tīri normāli, jo tas liecina, ka zivs dzīvo normālā vidē, ka tātad tajā ūdenstilpē, kur viņi dzīvo, ir normāls organiskais piesārņojums vai ne piesārņojums, ka ir normāla dzīvība. Tātad tur gan ir gliemeži sastopama, gan zivis, gan arī planktons ir tīri bagātīgs. Tātad ne no vieniem zivju parazītiem nav jābaidās? Tā gluži nevar teikt, ir jābaidās tātad no jūras zivju, anisakis, bet anisakis dzimtes nematodas no tās gan mums ir jābaidās, un kur mēs viņus visbiežāk varam redzēt ir uz mencu aknām, tad maz saritinājušās spirālītes, siļķes, reņģēm, uz iekšējo orgānu serozām plēvēm viņi lokalizējās, un no tām gan ir, jo viņas ir diezgan izturīgas salīšanu. Vispār viņas neietekmē, un viņas ir diezgan izturīgas pret saldēšanu, bet tas ir arī Eiropas komisijas dokumentos ir atrakstīts saldēšanas procedūras, pēc kādām varētu lietot uzturā šīs zivis, ja arī viņas tur ir bijušas, un arī pret vārīšanu ir diezgan izturīgi šie parazīti, tā kā uz tām gan ir jāpievērš. Man ir vienmēr mācīts, ka nedrīkst kaķi barot ar nevārītām saldūdens zivīm, ka viņš dabūs lenteņus. Ir viens lentenis tātad, ko varētu dabūt, ko Guna ir atradusi savvaļas dzīvniekiem. Tātad savvaļas dzīvnieki plēsēji ir definitīvais saimnieks šim lentenim, un starpsaimnieks ir zivis un saldūdens zivis, kurām viņš lokalizējas muskultūra, ne gluži muskultūrā, bet zem ādas, teiksim, starp ādu un muskultūru, bet šis parazīts zivīs ļoti sen nav Latvijā konstatēts, bet viņš ir savvaļas dzīvniekos, tātad iespējams viņš tomēr kaut kur cirkulē. Vismaz man ir tik interesanti, ka es pat neesmu pateikusi klausītājiem, ka jūs mums varat zvanīt 6722 888 vai 6722 5599, jo mūsu studijā ir divas parazītu pētnieces Guna Bagrada un Gunita Deksne, bet klausītāji tā kā arī nevar noturēties, viņi jau grib iesaistīties sarunā. Labdien! Labdien! Es gribēju pajautāt par akmens plekstēm. Mēs, ka viņas tīram pirms kūpināšanas reizēm iekšās ir tārpi vai lenteņveidīgi, vai ar tiem cilvēki var invadēties? Paldies. Tātad, ja tie ir lenteņveidīgi, plekstēm, nē. Plekstēm, ja nemaldos, bija obligātie parazīti, kad līdzīgi kā salakām ir patpūslī obligātie parazīti, ka jebkuru salaku uzgriežot patpūslī būs šīs nematodas, un ja pārgriezīsiet patpūsli, tad viņas kā saulītes aizspēldēs uz visām pusēm šīs nematodas. Tāpat arī plekstēs, ja nemaldos, bija šie obligātie parazīti, tas nozīmē, ka tur viņi būs vienmēr, bet viņi nav cilvēkam bīstami. Nākamais